Savdabīgais lībiešu krasts ir īpaša vieta ar savu klusumu, nepieradinātību un īpašu spēku. Tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc somugru filmu festivāls pirmo reizi atceļojas uz Mazirbi. Mēs negribam šo festivālu veidot lielpilsētā. Ir tik svarīgi sajust dabu, zemi zem kājām, mežu. Tāpēc šī ir perfekta vieta. Tepat ir jūra, liedoks un uguns. Earth is here, the fire is here. Tieši ar uguns rituālu internacionāla publika atklāja festivālu. Katrs tajā ielicis pa zariņam. Šiem cilvēkiem svarīgs vēsturiskais mantojums un vietas, kur dzīvojuši senči. Somugru filmu festivāls ir atvērts visiem, taču lielākoties tā ir slēgta grupa. Šīs filmas nav tādas, kuras varētu pievilkt masu auditoriju. Mēs filmu sākam ar Aivara Freimaņa filmu Es dzīvoju lībiešu mājā, kuru mēs šī pašā namā atradām pirms 8 gadiem ar dāvu stautu kopā 5 filmu buņģas, 35 mm, kuras bija jau noputējuši un aizmirstas. Trīs dienu festivāls piedzīvoja Latvijas, Igaunijas, Ungārijas, Somijas un Kanādas filmu izlasi. To papildināja vairākas darbnīcas, gan saistītas ar lībiešu kultūru, gan pasaules elpu. Marija, kurai ir gan latviešu, gan sibīriešu saknes, interesentiem mācīja hantu izšūšanu. Te ir tās pērlītes un arī uz halāta apmales ir uzšūts pērlītes. Tas ir tas, ko es mācu, kā taisīt tādus darbiņus. Un tad atgādina daži no ziemeļbriežu ragus vai koku zārus. Nu, tā arī saucās tie nu, dažādi nosaukumi ir šiem ornamentiem. Festivāls Latvijā notiek sadarbībā ar režisoru Juri Poškus un viņa jauno biedrību Mitago Green, kas Mazirbē izveidojusi rezidenci kino nozares cilvēkiem. Ir grāmata Mitago mešs, kas ir māc Mitago nāk no vārda mīts. Tas ir par mistiskajiem tēliem, kuri dzīvo šajā iedomātajā mežā, kuri reizē ir reāli un reizē nav. Tas ir tāpatās kā scenārija un filma idejas, kuras kaut kur klīst gaisā un paliek realizējās, materializējās tikai pēc tam, kad viss tiek. Nonāk vien uz papīra vai uz ekrāna vai kādā citā veidā. Rezidence būs paredzēta scenāriju rakstīšanai un montāžai jeb procesiem, kas prasa ilgstošu koncentrēšanos. Tikmēr Somugru festivāls nezina, vai reiz Latvijā atgriezīsies, taču organizatori to ļoti vēlētos. Sanita Liepiņa, Terēza Matisoni, Ģirds Grenevicis, TV9 Pakalni.